18. jūnijā pie Lielvārdes nodes sporta centra notiks smilšu volejbola sacensību Lielvārda 2011. pirmā kārta. Paredzēts, ka turnīra 2. un 3. kārta norisināsies 23. un 31. jūlijā. Pieteikšanās sacensību dienā līdz 10:30 vai iepriekšējā dienā pirms sacensībām rakstot elektroniski. Sacensības notiks vīriešu, jauniešu un sieviešu grupā. Plašāka informācija zvanot 291 88 503.